Re, viss ēters ir te! Lai kā to nesauktu, iespēju pase, vakcinācijas certifikāts vai zaļais certifikāts par iespējām atsākt cilvēku brīvu pārvietošanos, domā arī Eiropā. Briselē top digitālais zaļais certifikāts, kas apliecinās, ka cilvēkam ir imunitāte pret jauno koronavīrusu un viņš ir vesels un tātad brīvs apmeklēt citu Eiropas valsti. Kad jaunā kārtība varētu sākt darboties par to, Ina Strazdiņa sarunā ar Eiropas tieslietu komisāru Didjē Reindersu, kurš atbild par zaļā certifikāta ieviešanu. Daudzi cilvēki patiešām ar nepacietību gaida Eiropas zaļā certifikāta ieviešanu, jo tā ir zināmā mērā gaisma tuneļa galā, ja domājam par ceļošanu, pārvietošanos Eiropas Savienības telpā, cik tālu tas viss ir un kad zaļais certifikāts varētu stāties spēkā. Mēs strādājam šobrīd pie trīs dažādiem elementiem. Protams, vissvarīgākais pat laban ir saražot un izplatīt arvien vairāk vakcīnu. Šīs nedēļas nogalē mēs būsim dalībvalstīs izplatījuši 200 miljonu jaunu devu. Mēs palielinam ražošanu un jūs to redzēsiet arī nākamajās nedēļās Latvijā, lai panāktu to, ka līdz jūlijam 70% pieaugušo ir vakcinēti. Otrs elements ir šis certifikāts visām dalībvalstīm, kurš apliecinās, vai esat pārslimojis COVID-19 un līdz ar to jums ir imunitāte, vai esat vakcināts, vai esat veicis COVID-testu un tas ir negatīvs. Pat laban ir debats Eiropas Savienības padomē un Eiropas parlamentā un es esmu pārliecināts, jūnija sākumā mums būs lēmums par jauniem noteikumiem. Visām dalībvalstīm būs pienākums izsniegt vienādu certifikātu visiem pilsoņiem un atzīt tādu pašu certifikātu no citām valstīm. Un trešais elements, pie kā pat laban strādājam, ir tehniskais risinājums, jo mēs vēlamies, lai pilnīgi visiem pilsoņiem būtu iespējams saņemt šo certifikātu papīra vai digitālā formā, piemēram, mobilajā vietālrunī. Paskaidrojiet lūdzu vēlreiz, kā ir ar tiem cilvēkiem, kas nebūs vakcinējušies, ir vakcīnu pretinieki vai nav slimojuši ar Covid, vai viņi būs ārpus šīm iespējām? Ja jūs negribat būt vakcinēts, tad būs iespējams ceļot, ja vien dalībvalstis nenoteiks jaunus ierobežojumus veicot COVID-testu. Mēs, protams, nezinām, vai dalībvalstis prasīs doties karantīnā vai nē, jo tas būs atkarīgs no epidemioloģiskās situācijas. Kā būs ar trešo valstu pilsoņiem ceļot gribētājiem Eiropas Savienības teritorijā? Es esmu sācis diskusijas ar dažām trešajām valstīm un ņemsim par piemēru ASV. Ja jūs vēlaties no ASV ierasties Eiropā un esat vakcinēts ar Eiropas zāļu aģentūrā atzītu vakcīnu, tad, protams, būs iespējams gan atbraukt, gan saņemt Eiropas certifikātu, kas apliecinās, ka esat vakcinēts. Vienīgā prasība būs pirms tam uzrādīt dokumentu pierādījumu, kas apliecinās vakcinēšanās faktu. Protams, diskusijas vēl turpinās ar maniem kolēģiem ASV, proti, lai saprastu, vai arī ASV ir iespējams ieviest šādu pašu instrumentu, certifikātu vai digitālu iespēju, ko arī mēs atzītu Eiropas Savienībā. Un tieši tas pats attiecas, piemēram, uz Lielbritāniju, Izraēlu, Kanādu un daudzām citām pasaules valstīm. Kā būs iespējams izkontrolēt vakcinēšanās faktu, apmeklējot valstis pa savu zemi? Lidostās tas būtu saprotams, bet mums Eiropas Savienībā zemes robeža taču ir atvērtas. Protams, lidostā šo certifikātus varēs pārbaudīt gan muitas darbinieki, gan aviokompānijas pārstāvi. Ja mēs runājam par zemes robežām, tad tas nebūs tik sistemātiski, ja šādas pārbaudes uz valstu robežām nepastāvēs. Un tas nozīmē, ka būs jādomā par šādām kontrolēm valsts teritorijā. Tāpēc ir tik svarīgi, lai šis būtu efektīvs instruments vai nu papīra vai digitālajā formā, ko var uzrādīt jebkuras kontrolas apstākļos uz ielas vai citās situācijās.